Labdien! Sakiet lūdzu, kāpēc jūs šobrīd lietojat MPG un ko jums tas dod? MPG? Ne, jā. Par zinu, kas tas ir? Nu, izstāsti. Var sakot, mēnesis atpakaļ es iepazinos ar ļoti jauku meiteni no pilsētas Jēkabils, kur man pateica, ka Nelīte grib pelnīt naudu. Protams, ka es domāju, kurš cilvēks negrib pelnīt naudu mūsdienās? Visi grib pelnīt. Viņi parādīja vienkārši tādu te iepakojumu un saka, gribi, ja paņemsi šo iepakojumu, tev būs kabatā, pieņemsim, 100 lācija vai 200, varbūt ir vairāk. Man iedegās acis, protams. Sākumā varbūt es neticēju, bet, zināt, šo cilvēku es, protams, ka piekratu. Šobrīd es ļoti cītīgi strādāju kompānijā FFI pa dīlē. Pirmkārtām šo mašīnu var redzēt pilsētā, daudzās pilsētas Latvijā, ne tikai Jēkabili, protams. Un es visiem silti iesaku paņemt šo preci, jo pirmkārtām mēs liekam sev naudu kabatā. Tas ir pirmais, kas mums tagad interesē. Otrais, tas, kas mums nepietājam dabu. Un trešais, mēs visi varam šitai kompānijai FFI pelnīt ne tikai iztikas minimumu, kā tagad ir Latvijā, 300-200 latas. Mēs varam nopelnīt un realizēt visus savus sapņus un palīdzēt gan savām vecākiem, gan mūsu bērniem izbraukt ne šitajā trakajā ubadzībā. Nelija, saki, kāds ir tavs degvielas ekonomija šobrīd uz šo produktu? Es sāku ekonomēt degvielu, man ir dīzelis, jā. Viņš man ēda pa pilsētu 8,5 uz 100 pa pilsētu. Šobrīd man bija tāds eksperiments, es aizbraucu uz Rīgu 3 reizes no Jēkabas. Jūs zināt, ka tas ir posms 4 km, bet es pa pilsētu izbraukāju pa Rīgu 3 reizes turp atpakaļ, ja? Un pa pilsētu to es braukāju. Man apstājas tikai iedegās lampa, pie 965 km bija Koknesē, tajā 3 reizes iebraucu. Un es aizbraucu vēl līdz pilsētai Jēkabas. Un tagad nākošā diena nobraucu vēl 20 km. Un tad vēl apstājas. Es nobraucu 1100 km uz bāka, man ir 50 litras. Tas iedomājas, kas man pa ekonomiju. Cik apmēram bija ekonomija liela? Ekonomija 30%. Super. Pēc trešās bākas. Tā, un tagad viņās parunāsim ar Ivaru, arī cilvēku, kas tikko ir uzsācis šo biznesu. Kāpēc tu uzsāki? Man apmēram līdzīgi kā Nelijai. Esam būt mazliet ātrāk iesākt. Un arī Jēkabils ļoti jauka meitene griezās pie manis, piedāvāja tādu piedāvājumu, vai vēlos nopelnīt. Saku, kāpēc ne? Jo šajos apstākļos, kā jau ziniet, ar algām ir tā, kā ir. Dzīves iztika tāda, kāda viņa ir. Attiecīgi noklausījos viņas piedāvājumu. Es pat nedomājot, praktiski uzreiz jau piekritu. Tālāk es pat pēc tam tikai sāku pajautāt tieši, kas tas ir, kas par produktu. Un šī gadījumā man interesē, kur es pats lietoju, MPG būs. Es viņu, kas sāku lietot, praktiski man ekonomija parādījās kāda reāla, pēc kādas 2., 3. bākas. Bet es jau pēc pirmajā bākā, ka jau praktiski gāju uz beigām, es jau jūtu, kad ir mašinai tāds cits uzrāviens jau. Pilnīgi, tā jutās, ka nav tā kā bijis. Vienmēr pat var pieminēt par starpu tādiem, ka man dēls paņēma mašīnu, pabraukt. Šeit ir kaut kas nav rītīga tā mašīna, viņa pilnīgi cits brauciens. Pilnīgi cits brauciens, jā. Un līdz ar to, es sapratu, ka šie produkti ir vienkārši kolosāli. Vēl kas ir, es vēl tam pie tā vēl izmantoju arī vēl citu produktu. MPG Extra, tas ir eļas, eļai piedāvāja, lai būtu, līdz ar to arī labāk ir eļa, viss tās detaļas eļojās, un līdz ar to arī tas mums deva man to jaudu. 10,000 vietā, tagad tu izmantos 20,000. Jā, tā mēs mainām. Nav jau ekonomija. Jā, parasti mainām 10-15 tūkstoši, man ir 25,000. Tā tiešām ir liela ekonomija. Dzinējs ir plusāks viennozīmīgi. Man ir dīzelis, jā? Viennozīmīgi klusāks ir. Šitās ar biju aizbrauc uz apskati, mašīnas apskati. Man tiesa, kad pārbaudi, viņi teica, jā, tev tiešām zināt, klusi strādā, viņi par tā. Tad mierīgi, klusi. Kurā gada mašīna ir? Mani mašīna, jā, Toyota pieknīgi 97. gada. Tā kā nekāda jaunā nav, bet kad tiešām mēs iesāku šos produktus visiem. Un to produktu ir daudz, šitie nav vienīgie produkti, ko mēs rādām.
Ir automašīnas kosmētika, kur arī es lietoju. Tas jau ir cits stāsts. Tā kā šeit jūs arī varat redzēt manu telefonu numuru. Griežoties pie manis, mēs jums došu tālāk nākošo informāciju. Tā kā droši. Paldies, uz tikšanos vēlāk.